Inflācijas mērīšanai izmanto tā saucamo patēriņa grozu. Lai arī izdevumi katram cilvēkam ir citādi, ir izveidots nosacīts iepirkumu grozs, kas atspoguļo valsts iedzīvotāju vidējos izdevumus precēm un pakalpojumiem. Cilvēki Latvijā visvairāk naudas tērē pārtikai, mājoklim un transportam. Patēriņa groza struktūra ietekmē cilvēku ienākumi. Jo mazāk naudas ir cilvēkiem, jo procentuāli lielāku daļu patēriņa grozā ieņem pirmās nepieciešamības izdevumi. Piemēram, 90. Gadu sākumā cilvēki pārtikai tērēja pusi no saviem ienākumiem. Pārtikas preču īpatsvars mūsu patēriņa grozā ir viens no augstākajiem Eiropas Savienībā. Taču līdz ar Latvijas iedzīvotāju labklājības pieaugumu, pēc struktūras pamazām tuvojamies attīstīto valstu grozam. Lielāks pārtikas īpatsvars patēriņa grozā nozīmē, ka, piemēram, augot pārtikas cenām pasaulē, Latvijā to kāpums inflācija ietekmēs vairāk nekā bagātākās valstīs.